Sveiki, es jau atkal esmu nokļuvusi Deko centra kvartālā, kur vienu vietu ir pārstāvēti vairāk nekā 20 nozaru uzņēmumi ar plašiem salonu veikaliem un jaunām, modernām ekspozīcijām. Taču šodien mums īpaši interesē, kādus gaismas ķermeņus liksim pie griestiem un sienām mūsu laimīgajā Super Bingo dzīvoklī. Un par to mums pastāstīs salonu veikals VAT! Labdien! Labdien! Šķiet, ka, ja runā par lampām un lustrām, tad tā nu gan ir tā joma, kur pavisam droši drīkst vaicāt, kas šobrīd ir modē. Jā, jūs pareizi sakāt, lampām un gaismakļiem tiešām ir sava mode, un viņa beidzamajā laikā ir ļoti stipri mainījusies. Jā, un droši vien klasiskas lustras vairs tik bieži nesastapsim, jo tām, protams, nepieciešams atbilstošs interjers. Jā, es tam varētu piekrist, bet tās pašas klasiskās lustras šobrīd ir ļoti labi integrējamas jebkurā interjerā, tādēļ, ka ar modernā tehnoloģija palīdzību mēs viņas panākam jau mūsdienīgas. Bet atbildot par to, kas šobrīd ir modē, varu droši teikt, ka tās ir LED apgaismojuma lampas, par cik viņas ir viegli kopjamas un viņas arī dod pietiekamu apgaismojumu. Tad sanāk, ka tieši šādas LED lampas būs mūsu jaunajā dzīvoklī? Jā, tieši šī te lampa būs arī mūsu jaunajā dzīvoklī viesistabā virs televizora. Tā ir dos pietiekamu šo te apgaismojumu līmeni un arī būs paaugstinās vizuāli griestas. Kādi toņi dominēs izvēlētajā apgaismojumā? Šim dzīvoklim mēs izvēlējāmies baltos toņus, par cik viņi dominē arī mums salonā. Tad tas baltais tonis padara šo telpu gaišāku un mājīgāku. Jā, par viesistabas apgaismojumu mēs jau ieskicējām nedaudz, kas mūs sagaida pārējās telpās. Virtuvē un priekšnumā mēs izvēlējāmies šāda tipa gaismi, kas tikai baltā krāsā. Viņi ir stiprinājumi uz griestiem un par cik viņi ir grozāmi, tad ir iespējams izgaismot dažādas šīs te vietas. Un kas paredzēts guļamistabai? Guļamistabai mēs izvēlējāmies griestu lampu, kas ir ģeometriskas formas. Viņi ir nedaudz līdzīga šai, bet nedaudz atšķirās. Tāpat mēs pieskaņojām divas sienas lampas, lai jaunajiem dzīvokļu īpašniekiem būtu ērti lasīt. Jā, bet kas savukārt ir paredzēts istabai, par kuru mēs vēl nezinām, vai tā kļūs par viesistabu, kabinetu vai, piemēram, bērnistabu? Mēs izvēlējāmies tieši tādu pašu griestu lampu kā guļamistabā, taču pievienojām viņai klāt papildus stāvlampu, kam ir iespēja mainīt augstumu. Un visbeidzot, kas paredzēts vannas istabai? Vannas istabai ir paredzēts iebūvētais apgaismojums, bet to nodrošina Merkas Gaļazara nami arhitekti. Tad sanāk, ar visiem šiem apgaismojumiem mūsu dzīvoklis rezultātā būs gaišs un mājīgs? Tieši tā, to mēs arī apsolam. Bet, ja jaunais dzīvoklis saimnieks vēlēsies kaut ko papildus apgaismot vai pamainīt, tad viņš to droši varēs darīt pēc savas gaumas un iespējām. Lieliski! Paldies jums! Un cik zinu, tad arī jūsu meistari jau tuvākajās dienās dosies uz Gaļazara ielu 7, konkrēti dzīvokli numuru 29, lai arī šos apgaismas ķermeņus uzstādītu. Tieši tā! Taču mēs nākamreiz tiekamies tieši tur un kopā jau ar Armandu, lai arī lūkotos, kā tad tas viss izskatīsies uz vietas. Uz tikšanos!